Dodamies uz Ukrainas armijas pozīcijām Bahmutas rajonā, pie karavīra Denisa vienības. Bet pufceļā piepeši nākas stāties un patvērties aizsektākā vietā. Par aciju brīdināts, ka tuvumā manīti Krievijas droni. Uzmanīgi jāvēro debesis. Ziņo, ka lido Orlāns, tāpēc nogaidām, līdz varēsim braukt uz pozīciju. Atkal doties tālāk varam tikai pēc vairāk nekā stundas. Izlūk drons, kurš mūs varētu izsekot un tādajādi uziet karavīru pozīcijas, vairs nesot manāms. Saulains un skaidrs laiks šeit uzreiz nozīmē paaugstinātu bīstamību. Ļoti piemērots dronu karadarbībai un izlūkošanai. Pa ceļam ukraiņu pūķa zobi, katram gadījumam nostiprinot aizsardzības līnijas pret Krievijas spiedienu. Ierodamies pozīcijās. Frontes zonā. Šī ierakuma atrodas frontes zonā, kurā notiek vienas no smagākajām kaujām Ukrainā. Šī ir artilērijas vienība. Haubicas komandieris atzīst, ka kara gaitas laušanai nepieciešams daudz vairāk munīcijas. Ja piegādās vairāk, tad būs kaifs. Mēs izbaudām savu darbu. Un vēl, ja labi nostrādās pa mērķi, tad vispār ideāli, kad viss ir rādījusi un kārtīgi saregulēts. Taču, ja nav darba, nav lādiņu, visiem ir nomākts garīgais. Un tik līdz atkal darbs, visiem atkal smaids sejā un laižam strādāt. Rācija atskan, komanda šaut. Vienības teica izpildīt uzdevumu. Армата! Пострел. Vienības karavīru situāciju viņu sektorā raksturo kā saspringtu, bet kontrolējamu. Krievijas spiediens ievērojams, bet savu frontes līnijas posmu viņi notur. Liela nozīme ir komandas darbam. Puiši ideāli. Visi saprot, kas, kur un kā. Saprot, kāpēc šeit atnākuši. Saprot, kāpēc ir šeit. Bet, lai aizstāvētos Ukrainas armijai, ar vienu ir vajadzīgs daudz. Cilvēki, droni un munīcija. Būs palīdzība, būs vairāk atbrīvotu pilsētu un ciemu. Ņemsim atpakaļ to, kas mūsu, bet pagaidām gaidīšanas režīmā. Šeit kara frontē loģika ir vienkārša. Ja būs vairāk munīcijas, tad būs vairāk artilērijas triecieni pa Krievijas iebrucējiem. Un Ukrainas kainiekiem būs vieglāk cīnīties frontes saskaras līnijās. Gins Amoliņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Donetskas apgabala Ukrainā.